šīs ir pieci. Pieci portrets. Labvakar trešdienā, labvakar Ieva Pļauniece. Labvakar. Labvakar. Kāda vrāša balss. Ieva. Rudens ir sakrāsojis lapas un dzīvi. Strauji, jo strauji. Man šovakar ar tevi gribas parunāt par pēdām. Par pēdām, ko mēs atstājam, par pēdām, ko citi atstāja mūsu dzīvēs. Un tāpēc mans pirmais jautājums tev ir, kādas pēdas tu vēlies atstāt pēc sevis ikdienu? Uzreiz tā, ne? Tā kā bum! Ne, nu, mēs tas, jau esam tie melankolijā un rudenī. Jā. Tas ir uzreiz nopietni. Nav jūti. Jautājums ir tāds, ko es gribu atstāt pēc sevis, tā kā? Jā. Valstī? Valstī, sabiedrībai. Nu, tas, ko es gribētu varbūt atstāt pēc sevis, būtu prieks. Man gribētos, lai cilvēki, ja kāds kaut ko vispār gribēs atcerēties par mani, lai tas būtu priecīgi, nevis bēdīgi, skumji un mokpilni. Jau vienībā tev var bijusi ļoti liela saistība ar mūziku un es audzinātu arī kā mūziķi. Pastāsti vairāk. Jā, nu es savu muzikālo karjeru sāku kā vijolniece, jo man ārkārtīgi fascinēja šis instruments, kā viņš skan. Un mamma aizved mani spēlēt tā kā klavieres, jo viņa pat bija pianists. Un es teicu, nē, es gribu to skaisto instrumentu spēlēt. Bet diemžēl man neveicās sevišķi labi, jo manas rokas nebija īsti piemērotas šim instrumentam. Es pat vinēju laikam bērnībā kaut kādu Mozart konkursu, bet īstenībā man ir diezgan kokainas rokas. Tā nu es šo vijolnieku karjeru diemžēl nepiepildīju. Jā. Bet man prieks, ka man māsa vēlāk spēlēja vijoli un ir... Man liekas, ka viņai dotības. Bet tu esi kāpis arī otrā grāvī, jo tā var teikt, ka spēlēsi ērģeles. No grāviem. No grāviem vien dzīvo. Ērģeles, tas jā, ir patiesi. Jā, nu bija tāds maziņš instruments. Jā, ērģeles tomēr ir tāds nopietnāks. Zabrat, ir nesenāk ar to mazotu, ķeries pie tā. Ja vēl ir pikolo flauta vai vargans, ja, kas ir jā, vēl mazāks. Jā, vēl mazāks, jā. Bet es, nu pēc ērģelēm jau tad... tad jau viss. Tad viss. Ērģeles man arī ārkārtīgi patīk, un es pat stāju uz ērģelniekiem, bet tu esi, domāju, krietni vēlāk, un nebiju... nu, es visu daru pēdējā brīdī, godīgi sakot, un es nebiju sevišķi gatavojusies, un līdz ar to es, saprotiet, ērģeles spēlējot, tas nav tā kā braukt ar riteni, tu nevari mēnesi neko nedarīt, un pēc tam domāt, ka tu varēsi pacelt savu eksāmenu programmu, tas nav iespējams vienkārši. Nu, varbūt kādam milzīgam talentam ir, bet ne man. Un līdz ar to es, mamma smējās par to, ka uz ērģelniekiem tajā manā gadā bija no 6 cilvēkiem uzņēma 4, viņi teica, ka tas konkurss man bija pa mazu. Tu vajag kādu brašāku, jo aktieru fakultātē tajā gadā no 125 uzņēma 20. Un tā bija nopietnāka cīņa, jo mamma smējās. Tas bija vienā gadā, tas bija vienā gadā, jā. Jo, nu... Es neesmu sevišķi nopietna. Nopietna. Es vai nu tā dziļi nopietna, vai arī galīgi tāda nenopietna. Ieva, jāsaka tā, cik gadi ir pagājuši, kopš tu neesi Dailē vairāk? Man liekas, ka vesela mūžība, bet pēdējā izrāde īstenībā, ko es nospēlēju Dailes teatrī, bija šī gada janvārī. Aha, reka. Jā, 16. Būtu mans tētis to zinājis, jo mamma tēti dabūja uz Dailes teatri tikai tādi Ieva Pļauniece spēlē. Nu, viņi var nākt tagad uz Happy Days and Nights, tava mamma ar tēti, nu, jo tur ir manas izrādes. Un tur ir tavas izrādes, un par to es tev vēlos pajautāt. Ieva, aizgāja no teātra, vai tev pietrūka Rīgā tāda vieta, kur izpausties, vai tu vienmēr bijis apņojis par kādu vietu, kas būtu tikai tava, kurā notika tikai tās lietas, ko tu jūti? Īstenībā nē. Es esmu ļoti pārsteigta pat par sevi. Nu tā ir. Tad, kad es mācījos Ņujorkā aktiermeistarību slavenā Lee Strasberga filmu institūtā, tad es, protams, arī gāju pastiprināti uz tādām Broadways izrādēm un meklēju vēl visādas vietiņas, jo tur ir Ņujorka ir tik, nu tā ir man mīļa pilsēta, ārkārtīgi mīļa, un tur ir tik krāsaini rajoni, mākslinieku rajoni, visvisādīgi. Un dažādu formātu mākslas un teātri un viss ir iespējams. Un man pat faktiski pat prātā nenāca, ka kaut kas tāds varētu notikt arī ar mani. Un tad, kad kārtis sakrit tā, ka mēs sadomājām atvērt mūsu pašu, tātad mākslas telpu, kas ir gan restorāns, gan naktsklubs, gan
gan teātris un tā kā maza koncertzāle. Kišmišiņš, ja? Jā, man faktiski ir tā, ka tā varbūt ir tāda New Yorkas dvesma savā ziņā, jo nu, te ir viss, un viss ir augstā līmenī, un viss ir kvalitatīvs. Jo, piemēram, latviešiem šķiet bieži vien, ka vajag visu sadalīt, salikt pa kastītēm, ja? Tas ir tikai un vienīgi runājošs cilvēks, tas ir tikai un vienīgi dejojošs, bet Amerikā to visu maisa kopā, un, piemēram, kad piesaka Laizu Menelī, viņa tā arī piesaka, viņa ir aktrise, dziedātāja, dejotāja un kas tik vēl nē. Un tie ir reti izņēmumi, tie ir reti cilvēki, kas ir vienlīdz labi visās, vai ne? Tā ir, un Laizu Menelī ir viena no, piemēram, no, viena no četriem cilvēkiem pasaulē, retajiem četriem, kas ir dabūjuši visas četras lielās balvas, gan Tony, gan Emmy, gan Grammy un Oscar. Tā kā man prieks, ka, nu, ka tas mūsu sapnis, ka viņš principā iet uz to kvalitatīvo kišmišu, jo Rīgā ir tāda maza ieliņa, Martas iela, netālu no Barona centra, un tur ir fantastiska skatuve un mūziķiem, man ļoti liels prieks, ka mūziķiem patīk tur spēlēt. Ilga Reizniec teica, te ir debesis, un tā skatuve ir ārkārtīgi komfortabla. Runājot par izrādēm, pastāsti, kādas ir tās aktuālās izrādes, kurās tevi var redzēt? Tā. Tieši happy days and nights. Jā, happy days and nights. Nice. Kā saka Raimonda Vazdika, laimīgās dienas un naktis. Jo mums ir Raimondu, vēl viņa atnāca man prātā, jo Raimonda ir mana režisora. Un es spēlēju divās viņas veidotās izrādēs un... Un es domāju, tās nav beidzamās. Mēs vēl kopā visu kaut ko sastrādāsim. Esat jau sastrādājuši un turpināsim. Esam sastrādājuši, jā. Viss sākās īstenībā ar Pikanto zvaigznie, bet tas bija jau ļoti, ļoti sen. Tad viena no izrādēm ir, abas ir muzikālas, jo kā esmu teikusi savās agrākajās intervijās, ka es nevaru... Nu, man ir divas rokas, viena ir mana mūzika, otra ir mans teātris. Un es nevaru bez vienas no tām, tāpēc man ir prieks, ka ir šis žanrs, kurā tu vari miksēt visu kopā. Tad ziņā mūzikls priekš manis ir viss ideālākais formāts. Un tad Happy Days and Nights ir iespējams noskatīties divas izrādes ar manu būšanu. Esību. Faktiski pat ālēšanos. Pirmā ir Dzejnieki nakts Boheima. Lai cilvēki nebaidās no nosaukuma dzejnieki. Izklausās priecīgi, priecīgi. Lai viņi vairāk fokusējas uz bohēmas noti. Aha. Jo tur ir tāds paņēmiens princips, ka mēs tā kā virtuāli viesojamies pie labākajiem latviešu dzejniekiem, mēs ejam pie viņiem ciemos. Atnāca ciemos pie kāda dzejnieka? Vai tu kādu fragmentu no izrādes? Tagad. Nu jā, tagad. Nu, ko runāt par, iedodam mazu. Jā, labi, piemēram, mēs ejam cimos pie, tad mēs ejam pie Imanta Ziedoņa, pie Māras Zālītes, pie Jāra Vācieša, un tur ir tāds mirklis, kad mēs fokusējamies uz to dzejnieku ar tā kā jautrāku atgadījumu no viņa dzīves. Daudz, kas, protams, ir palicējis kadra, bet viens no maniem mīļākajiem stāstiem no šīs izrādes ir par to, kā Māra Zālīte, pēkšņi man akcents kaut kāds parādījās no Latgaļas, nezinu, kāpēc. Tātad Māra Zālīte, kā viņam mainīja dzīves vietu no pirmā stāva uz augšējo vai no zemāka uz pavisam augstāku. Un stāsts ir tāds, ka atnāk mājās viņas vīrs, Jānis Ķuzuls, un viņam ir runājuši nu, par šo tēmu, un viņi domājas, ka nu, droši vien, ka nevajag mainīt sevišķi to dzīves vietu, jo nu, remonts tomēr ir mokpilns tāds pasākums, un pārvākšanās viss, kas ir izbaudījuši šo vairāk kārtīgi dzīvē, to zina. O, jā. Nu, lūk, un atnāk mājās Māras Zālītes vīrs, un pēkšņi viņa sagaida viņu ar tekstu Jāni, maināmies. Un brīnišķīgais Jānis Ķuzuls saka, nu, bet mīļā Māra, kas tev pēkšņi likā mainīt domas? Un Zālīte viņam saka, zini, man piezvanīja mans draugs, dramaturgs Gunārs Priede, un teica, Māra, nu, bet atceries Raini, mainies uz augšu. ļoti labi. Vairāmies uz augšu arī mēs un dodamies dziesmā. Jā, labvakar, jau vēlreiz. Labvakar. Jo teica, ka radio esot cita specifika. Kāda cita specifika? Nu, tā mēs ar tādu nelielu. Vispār dzīvē. Dzīvē? Nu, jebkurš, man liekas, pasākums īstenībā ir baigi interesants. Dzīvē? Dzīvē, protams. Nu, gan jau, kad tiksim arī nu, DJ'm, ja viņš aiziet uz teātri, piemēram, un ierauga, kā jūs tur darāt, nezinu, grimēties, izmēģināt tekstu, viņš arī saka,
ātrs, tas ir kaut kas vispār galīgi. Tas ir baigi vienkārši, jā, viss domā. Visiem ir sarežģītākais šķiet iemācīties tekstu. Jā, man tas liekas 100% sarežģītākais. Tas vispār ir pats mazākais. Tā ir. Kas tad ir ieiet lomā? Ir? Un iznāk no tās. Es domāju, ka, jā, es domāju, vai iznāk nav visrakākais. Ir tāds gadījums par... Karnevālā pārģērbos par vēlnu un tagad ieteiktu tās maskas vaļā kaut kur tāds vecjoks. Ne tikai ir tāds stāsts par nacionālo teātri, ka sēž viens aktieris, jaunais aktieris tajā spoguļu telpā, kur, kas nav grimēta, bet kas ir aktieru bufete. Un sēž un tāds drūmas galīgi un iet cauri. Nu, runā, ka Ģirts Jakovļevs. Nu, es klāt nebiju, bet nevaru apgalvot. Un tas ir, ko tu tā sēdi? Viņš saka, ārprāts, es nevaru no lomas iziet. Viņš saka, laimīgais? Es tur nekad iekšā neesmu bijis. Nu, tev ir tā kādreiz bijis ar kādu no tavām lomām, ka tu nodzīvo jā, periodu? Tad, kad mēs sākām cilvēks. Mācīties un sākām strādāt, mēs vispār, mūsu kurs ir tāds unikāls. Ar ko tu mācījies kopā? Mans kurs ir Laura Zelzīts, Interes Rešetins, Armīt Rubule, Aija Dzērve, Lauris Subatnieks, Gundars Silakaktiņš. Neslikta kompānija. Tad kolorīta, diezgan kolorīta, jā. Mēs sākām strādāt jau otrajā kursā Dailes teātrī. Mūsu pirmā izrāde bija Leģenda par zaļo jumpravu, ar ko mēs tikām pat iemīlēti jau tautā. Uzreiz. Nu, un... Sakāp galvā. Bet, dažiem, jā. Dažiem atkal vajadzēja un nesakāpa. Nē, ar to galvā sakāpšana, protams, ir tā, ka... nu, jūs jau ziniet, lielākie pārbaudījumi ir kas? Nauda, slava, vara. Un bauda. Nu, bauda, tas ir vajadzīgs. To vajag pēc iespējas vairāk ņemt. Visur. Labi, tad mēs paņemam naudu. Jā. Nu, aktieriem, nu, mēs zinām, nu, pārāk daudz naudas tur nav. Slava. Slava un vara, jā. Tad tie trīs milzīgie vaļi. Nu, slava, piemēram, jā. Nu, ar kārtos atdzīvo daudz cilvēki. Dažiem tas nodara tādu kaitējumu un... Viņiem deguns ir mākoņos, un tas viņiem nepalīdz darbam. Citiem savukārt tas nāk par labu. Viņš uzskata, ka viņš ir kings, ka viņš ir stārs, un viņš tā arī uz skatuves iziet. Ar tādu pārliecību, ka Enerģija. Es esmu viss, jā, un jūs tagad skatieties un tašķieties. Tā arī ir, tašķieties. Un savā ziņā es skatos uz tādiem kolēģiem, un es viņus abrīnoju. Jo viņš iznāk ar to milzīgo ticību sev, un līdz ar to skatītājs arī jau ir spiests faktiski viņam noticēt. Tādā veidā viņš dabū tādu. Nu, variantu nav. Ja tu iznāc kautrīgs uz skatuves, nu, es tev neticu. Es te drusciņi tā, nu, kaut ko mazliet paspēlēšu, ja mēģināšu iejusties karlienes vai tur kādā tēlā. Nu, uzreiz jau neticamības moments. Mm-hmm. Tāpēc, protams, ir vajadzīga pārliecība, bet visā, ko tu dari. Bet tu, vai tu arī tu neesi no tiem cilvēkiem, kas iznāk un bum? Es man liekas, ka tur ir gāze grīdā, es maksimāli. Esmu, es nezinu, man liekas, es esmu kaut kāds joks. Joks? Dīvains joks. Jo... īstenībā bija tā, ka tad, kad, protams, parādījās pirmās intervijas un vispārējais, un man bija galvenā loma beigalā tajā muziklā, un arī saņēma pirmo apbalvojumu Spēlmaņa naktī, tad man daži cilvēki teica, nu tikai uzmanies, lai tev nesaka apgalvā galvā tagad. Mm-hmm. Un es bišķi par daudz sāku uzmanīties. Un tas ir tas atkal vēl viens grāvis, ja, par grāviem runājot, ka... Ko nu es esi jau neko? Ka... Tu sāc visu laiku sevi šaustīt un visu laiku analizēt un visu laiku kritizēt. Man bija tāds milzīgs garš periods, kad principā es nedzirdēju vispār komplimentus. Man viņus teica, mm-hmm. bet es viņus nedzirdēju. Man bija tā kā, nu, es viņus pat nespēju uztvert. Es dzirdēju tikai un vienīgi kritiku. Ja? Jā. Un tas, protams, nodarīja nu, pāri diezgan. Jo tu visu laiku... Nu, tu sev nodari pāri. Tas ir viens, otrs tev ir... Tu nemīlis jau nenovērtē jā, sevi. Jā, tev ir, nu, ir jābūt pašvērtējumam kaut kādam. Adekvātam vēlams. Un tāpēc es beidzot zinu, kas es esmu, ko es varu, ko es nevaru. Zinu savas labās lietas, savus mīnusus, bet, piemēram, uz manas mīļās skatuves, kas ir Happy Days and Nights, mūzikas un teātra restorāns Martas ielā, Rīgas centrā, nevis Mārupē. Jo daudz cilvēku tiek sūtīti uz Mārupnes, kāpēc? Nē, nu es zinu kāpēc, tāpēc, ka arī tur ir Marciela. Marciela visur, bet Rīgas centrā arī. Nu, lūk, un manās un izrādēs... Un tā nav pie Martstāns. Tas, nē, tā nav pie Martstāns. Tā ir ieliņa, uz kuras ir dzīvojis slavenais komponists Jānis Ivanovs. Tā ir iela, kur dzīvojis ir trimdas rakstnieks Andrejs Eglītis. Tā ir iela, kur dzīvojis arī savulaik ir Ieva Pļaunietis, slavenā latviešu aktrise. Un tagad tur ir
mūzikas un teātra restorāns Happy Days and Nights. Nu vajag jau bišķiņ sev to asti pacelt. Nu vajag, vajag, no ceļam. Nē, nu, tad, un tad tu aizēji uz savu skatu. Es aizēju uz savu skatu, kas ir, un es zinu, ko es varu, un es protams, dod maksimumu no sevis ārā tajā vakarā, jo aktieris savā ziņā ir mazohists. Viņam vajag izārdīt sevi līdz galam. Un... Bet man ir prieks, ka šajās izrādēs, kas ir gan dzīve virs jumtiem, kas ir jaunā izrāde, izrādē dzenieku nakts bohēm otrā daļa, tā kā, ka šajās abās izrādēs es jūtu beidzot arī to atgrieznisko saiti. Es, Kāpēc beidzot? Nu, tāpēc, ka, piemēram, Dailes teātri uz lielās skatuves ir milzīgs kolektīvs, ja kurš strādā. Un, ja ir... Tu nejūti to pretreakciju, tā kā no jā, zāles? Jā, es drusku nejūtu. Jo tu visu laiku strādā tomēr ar ceturto sienu priekšā. Ja man ir sevi jāizārda uz skatuves, jāatkailina maksimāli. Es, protams, strādāju ar ceturto sienu, es izdaru visādu sev palīgu elementus ņemu talkā, lai, nu, lai nenodarītu sev pāri. Kas ir ceturtā siena? Tas ir tie skatītāji, kurus tumsā neredz, ja? Tie ir skatītāji. Smiļķa horizonts, ja, tas ir viens. Tas ir cits elements. Bet ceturtā siena ir, ka tu... strādā, ka tu noliec priekšā sev sienu un drusku aizsargā sevi. Burtiski. Starp tiem skatītājiem un skatu. Jā, jo es esmu redzējusi, diemžēl, tādus aktierus arī, kuri par daudz ir sevi izārdījuši un tam ir nopietni sekas. Cilvēki aiziet ciet nopietni, pa īstenīgo. Kā parasti cilvēks dzīvo katru dienu un iet uz darbu, no darbu, uz darbu, no darbu, tur kā diezmā vai nekas tā. Kā cilvēkam, ko Ieva Pļaunietis teiktu, nu, kā mums, piemēram, ar Kasparu, kā mums klausītājiem, kā izārdīt, kā mums pašiem sevi izārdīt, tu nevari atļauties izārdīt sevi ēterā vai izārdīt sevi vājās, neviens tevi nespratīs. Es nezinu, nu... Ir varbūt kāds... Vajag atnākt uz manām izrādēm un kārtīgi izsmieties, jo mēs tiešām izklēdējam skatītājus. Mēs gan iedodam gan dziļumu, jēgu, gan arī mēs viņus izklēdējam, jo tomēr tā kā dzīve ir grūta, tagad arī cilvēkiem jāsēž korķī, ja? Tas ir kolosāli. Tev ir laiks padomāt. Es zinu, ko es domāju, kad es esmu korķī. Es ilgojos pēc tiem tiltiem. Rīgā ir vienkārši pietrūkst tiltu reāli. Es gaidu, kad uzbūvēs no Pārdaugavas uz Sarkandaugavu tiltu. Goda vārds. Tas ir tikai viens no. Cilvēkiem ir diezgan daudz par ko uztraukties un kreņķēties. Tāpēc es piekrītu, ka vajag gan tādu mākslu, kas tev iesēdina maksimāli dziļi krēslā, lai tu... Saprastu, ka tavas problēmas varbūt īstenībā ir sīkums. Tavā dzīvē par maz dramatismā. Nu, ka varbūt arī, ka viss ir kārtībā īstenībā. Varbūt ja? Rakā, jā. Un otrs variants ir, ka vajag tādu dzirkstošu izklaidi, kvalitatīvu, kas var tev drusciņ pacelt virs zemes. Nu, mazliet iemest kādā citā atmosfērā. Ko dar, ka tev vispār negribas? Tu tevi jāspēlē izrādi un tev nav tā diena, ka tu gribi dot... Ej un dod. Ej un dod maksimumu, cik tev ir šobrīd. Un tas tāpat kā būciņu cepējiem, vai ne? Ej un cep. Cep. Darbs dar darītāji, vai ne? Klau, laižam dziesmā. Laižam dziesmā un ziņās, un pēc tam atpakaļ sarunā ar Ievu Pļaunietis. Meža gulbjos, kur tu spēlēji Elīzu, Artmani esot, tev pienāk slāt un teikusi paldies, Pļaunietis, tu mani saraudinājumi. Tev ir arī jā, īpaši, bija. Īpaši stāsts noteikti. Jā, bet es esmu baigā egoisti. Es negribu dalīties. Nē, nu, es, protams, visās detaļas nestāstīšu, bet... Nu, tik daudz laika mums nebūs. Jā. Atstāstīt bišķi. Bet Vija Artmana manā dzīvē bija ļoti īpašs cilvēks. Un man ir prieks, milzīgs prieks, ka es varēju ar viņu satuvināties un... Ka es varu teikt, jā, bija situācijas, kad es viņa nosākumu nesu skatu uz ziedus. Un tad pirmie ziedi no Vijas Artmanas man bija par leģendu Zaļo Jumprovu, jā. Viņa ienāc grimētavā ar ziediem, es biju vienkārši sastingusi, ārprātā pārsvīdušas rokas sanervuzējusies, jo tas bija, nu, big deal. Tas bija tiešām big deal. Mēs domāju, ka... jā.
tā kā, nu, es arī Laizai Vinelijai esmu uzdāvinājis ziedus, ja? Nākamreiz varētu nosīst mans rūtas. Viņa atsā teica, viņa... pļauniece. That's a big deal. Big deal, pļauniece. Pļauniece. Tā kā tā. Jā, man ir prieks, protams, ka man tā ir sanāca, ka manā dzīvē ir daudz... Kāpēc diez... viņa bija tev tik īpaša, tik tuva? Tik... Nu, tā sanāca, un es nestāstīšu sīkāk. Tas ir ļoti privāts stāsts. Bet man ir vēl... Man ir palaimējies, man ir īpaši cilvēki manā dzīvē, arī Veltes par... Kurstene, arī Anta Krūmiņa, Veltes Traume beidzot bija atnākos uz Happy Days and Nights, es teicu, ka es kāpšu Kurstenī un ierakstīšu šo notikumu. Par tiem par cilvēkiem, kas ir tavā dzīvē un atstāja nospiedumus, kas ir tas, ko tu visvairāk novērtē cilvēkos? Humora izjūta, tas ir numur viens, sirsnība un mīļums. Un godīgums, jo es pati esmu ļoti tieša un godīga, un man nepatīk, man vispār nepatīk, ka cilvēkiem patīk runāt aiz muguras. Man gribētos, ka, ja ir kaut kas, ko teikt, nu, atnāc un pasaki sejā, izrunājam kaut kādu lietu, nevis kaut ko knābā tur, nu, tāda es esmu. Bet cilvēkiem taču ir bail. Viņiem taču ir bail atnākt un pateikt. Tu esi tāda bijusi visu laiku, vai arī tev bija tāds periods, kad tu ne... Nu, kad es runāju aiz muguras? Jā, vai tu kā biji, kā sev atceries, tā tu nāc un vienmēr es teikusi visu, ko tu domā. Man vecā mamma, man mīļā memīte, Ausma, man jau no bērnības teica, tu par savu muti, tu dabūsi. Tā ir. Dabu, un tev maksā par to, ka tu runā uz skatuves. Tā, no kuras puses skatās, tā ir, jā. Vai ne, vai pagriezt labākais filmus, jā, tā jā, ir. Arī, vai ne, tā kā, nu viņa redz bija taisnība. Jā, jo labākais mājas darbs, mums ir reklāma ierināšana. Protams. Ieva, par ko tu raudi? Es raudu, jā, šatad es raudu par netaisnībām, es raudu par mīlestības trūkumu. Nevis savā dzīvē, bet, piemēram, ierunājot filmus arī, es mēdzu aizkustināties dažādās situācijās, nobirdināt kādu asaru. Tas ieraksts aiziet ilgāks. Es cenšos, protams, ātri savākties, un, lai nav jāaptur ieraksts. Bet gadās, jā. Un par ko tu smējies? Es par labiem jokiem, par sevi. Jo es esmu joks. Tā ir fantastiski īpašība, pareizi tas joks. Es nekā savādāk uz sevi nevaru paskatīties vairs. Man šķiet, ka es esmu vienkārši viens liels kurjos. Tas ir labi. Jo es sev nemitīgi sagādāju problēmas. Tā kā iekulies, nedarbos. Pirmajā kursā ir tāds vingrinājums aktieriem. Šķēršļu pārvarēšana saucās. Un es nemitīgi sev sagādāju šķēršļus. Es smejos un saku, ka es no pirmā kursa tā arī netiek ārā nekādā veidā. Un tāpēc man nekas cits vairs neatliek, kā vienkārši pasmieties par sevi. Tā ir fantastiska lieta, vai nekas par... No katram man vajadzētu tā mācēt pasmieties par sevi īstajos brīžos. Nevis. Nav jau variantu. Nu, ko tu raudāsi, es lieku sitīs to galvu pret cienu. Jā, dzīvo nost. Jau mums ir tāda lieta piecēl veikām mēneša grāmata, un mēs arvien vairāk aicinām mūsu klausītājus lasīt un iedvesmoties, un tāpēc man ļoti patīk vienmēr pajautāt tiem cilvēkiem, kas atnāk pie manis, kas ir tās grāmatas, kas arī ir atstājuši pēstu vēl dzīvē, kuras tu ieteiktu lasīt vai vismaz palasīt vai iedvesmoties mūsu klausītājus. Piemēram, ir tāda slavena grāmata, mēs ar Margaritu Bulgakovu, ko sarakstījis. Tā ir ļoti sarežģīta. Jā. Vai ne? To grāmatu manā dzīvē atstāja Iveta Brauna. Viņa man uzdāvināja šo grāmatu, un tā viņa iet man līdzi arī. Visu laiku kopā ar to grāmatu Iveta Brauna arī paliek manā dzīvē. Lai gan viņas jau nav vairs jau krietni ilgu laiku, kāpēc diemžēl. Kāpēc tieši šī grāmata? Ļoti spēcīga. Ilustratīva fantāzija un protams, skatoties filmu 10 sēriju. Jā, tā. Tu saproti, ka jā. Filma ļoti laba, bet, protams, ka viņa nespēja, diemžēl, nu, tas
tas, ko rakstnieks ir ielicis tajā grāmatā, nav iespējams to ekranizēt. Pat, es nezinu, katram ir tās iztēles arī vai ne dažādas, ka ir viena, kas lasa un redz vienu bildi, lasa cits, redz citu unikāli, bildi un režisors lasa vispār grāmata, citu jā, bildi. Vienkārši fenomenāli. Tad tā būtu tā grāmata, ko Jobļaunietis iesaka izlasīt visiem. Jā, un vēl mans iemīļotais autors ir Oskars Vailds. No viņa krājumiem, no viņa grāmatām. Zinu, ka Dorians. Piemēram, Dorians Grejs, protams. Tu esi lasījis pasakas? Jā, esmu. Kura pasaka tev visvairāk uzrunā? Par Milzi? Jā. Jā, tu jā. Zini, jā, par Milzi? Jā. Bet grāmata Dorians Grejs manā dzīvē atstājas arī ir ļoti nozīmīgs pēdas, jo šī grāmata man šokēja divreiz īsā periodā. Vienkārt, vienreiz uzkrit uz galvas? Nē, iekšēji. Tas bija Rīgas doma kurskolas laikā, kad es lasīju šo grāmatu, un pirmoreiz mani šī grāmata šokēja vienkārši ar to, ka viņa ir tik šokējoša. Un cik ir skaisti un tā. Un pagāja ļoti neilgs laiciņš, manuprāt, 2 mēnešu laikā es pārlasīju vēlreiz to grāmatu. Un šī grāmata man šokēja otrreiz ar to, ka es vairs nešokējos par to, kas tur ir rakstīts. Ka tev jau viss liekas normāli pieņemam. Es sapratu, ka 2 mēneši manā dzīvē ir izdarījuši ļoti daudz. Tad tajos 2 mēnešos man liek kaut kam ir ļoti jānotiek. Ir jānotiek, lai tu izlasītu grāmatu pēc 2 mēnešiem. Tas ir baigi ātris periods, manuprāt, ne? Grāmatas pārlasīšanai. Jā, bet ļoti skaista grāmata, ārkārtīgi skaista. Būs un trešo grāmatu, es pateikšu arī trešo grāmatu, jā. Tad ir Meistars un Margarita, Dorians Grejs. Jā. Un Hemingveja Ēdenes dārs. Grāmata, kuru viņš atļāva publicēt tikai 25 gadus pēc savas nāves. Ārkārtīgi skaista grāmata. Šīs ir grāmatas, kuras es tiešām pārlasu šad tad. Un, pēc diviem mēnešiem. Man būtu jāizmet ārā no visas savas dzīves visas grāmatas, un ja es varētu paņemt tikai 3 grāmatas līdzi, es pārceltos, piemēram, es nezinu, uz mēnesi, vai uz Marsu, vai uz, nu, vienkārši citu valsts. Šīs būtu 3 grāmatas, ko es ņemtu līdzi, jā. Ieva, noslēgumā gribētu pajautāt tev, kur tevi varēs visdrīzāk satikt, jo nu skaidrs, ka tulīt ies ārā pa Latvijas radio durvīm. Jā, var. Tur pirmais, kur varēs satikt. Tas ir pirmais variants, ja jūs neesat beigās atstākot. Pulcēties ar ziediem Latvijas radio, jā. Un, jā, pulcēties. Pie mirdošajiem burtēm. Tur, bet runāt par izrādēm, tad vēl gribētu. Visdrīzākā iespēja ir šo piektdienu jau. 30. oktobrī, 8:00 vakarā, Rīgas centrs, Martas iela, mūzikas un teātra restorāns, Happy Days and Nights, un būs iespēja redzēt jaunāko manu izrādi ar nosaukumu Dzīve virs jumtiem. Mm-hmm. Par ko tā ir? Karlsson. Šī ir, bez maz vai, jā, šī ir muzikāls ārprāts, kā mēs paši to definējam. Mēs esam... Tur jāiet tādu mierīgu nervu sistēmu cilvēkiem, tādu stabilu, es domāju. Es domāju, jā, ka vajag... Ka nevajag trakajiem iet uzkacināties, nevajag. Nē, par visu var... Visu var sarunāt. Visas lietas tiks atrasināts bārā. Anamika uztaisīs fenomenālu kokteili pēc vajadzībām, vai nu uzbudinošu vai nomierinošu. Jā, katram, jā, okay. Katram, ko viņam vajag. Un Nona parūpēsies par cilvēku labsajūtu, tā kā viss būs kolosāli. Jā, piektdiena 8:00. Tā tad izrāde ir par? Izrāde par komponistiem. Par komponistiem? Par komponistiem, jā. Šī ir dzējnieki. Šī tā nosacīta otrā daļa. Uh-huh. Un šīs izrādes, kas ir forši, var skatīties nesaistīti. Uh-huh. Viņas var skatīties apgriestā secībā. Un lielākais plus šajās izrādēs ir tas, ka ir liela daļa improvizācijai. Un... Mums ir pastāvīgie skatītāji, kas ir šīs izrādes fani, un viņi nāk bez maz uz katru kārt, izrādi, nu vai uz katru otro vismaz. Tik pēc 2 mēnešiem. Ātrāk. Viņi nāk, kad ātrāk, viņi ir noilgojušies pēc šīs izrādes, jo mēs jā. Ļaujam vaļu sev un savam ārprātam un izklaidējam viens otru. Jo īstenībā Raimonda Vazdika ir tā režisora, kas jau pirmajā mūsu kopīgajā izrādē atļāva katram aktierim vienreiz uz skatuves apsmieties. Mm-hmm. Jo nav garšīgāku smieklu kā tad, kad nedrīkst. Vai ne? Jā, mēs to zinām arī šeit. Tāds ir cevišu ziņu cilvēki, to mums labāk zina. Tāpēc, jā, šajā izrādē ir... Kas jūs esat uz skatuves? Mēs esam Raimonda Vazdika. Jā. Viņa ir fenomenāla režisora tādā ziņā, ka viņai ir šis te skatījums no malas. Viņa redz arī sevi no malas, kas ir unikāla talanta iezīme. Man pietrūkst, piemēram, šāda redzējuma. Tad uz skatuves vēl ālējos es, un mums ir 2 fantastiski mūziķi, Ilze Grunte, multi-instrumentāliste, 12 gitāras,
Virtuozi, jā. Starp citu, viens cilvēks nesen viņu nosauca par 12 pirkstu ģitāristi. Jo, kad Ilze spēlē, tad cilvēki rautā. Jo tā kā viņi spēlē, tas vienkārši nav iespējams. Pārdots. Bet par un Valērijs Cīrulis. Nu, par komponistiem tu teici. Jā. Par kuriem? Par Imantu Kalniņu. Par mūsējiem. Par Raimondu Paulu. Jā, par mūsējiem. Latviski. Izrādi latviski. Par latviešu komponistiem. Būs par gleznotājiem, mēs drīkstam minēt. Jūs drīkstat piedāvāt variantus. Mēs drīkstam piedāvāt. Varbūt nākamā būs par, nezinu, Latvijas DJ-iem. Varbūt mēs ņemsim Kasparu Bindemani. Kasparu Mauriņu. Par Kaspariem. Par Kaspariem. Jā. Un izrādes nosaukums būs Kasparu joki. Pie Kaspara. Pie Kaspariņa. Izdomāsim. Tad mēs varēsim taisīt konkursu un skatītāji varēs iesūtīt savus variantus. Labi. Bet klausītāji. Bet tā kā es saprotu, Latvijā ir jābeidz tā kultūras akadēmija, lai varētu spēlēt. Uz tās... Nu vēlams. Jā, lai Kaspar. Lai gan Latvijā... Stājies. Latvijā, man liekas, ka nekas nav jādara. Tu principā redz Zandaudz, viņa bija pirms divām, trīs nedēļām piedod, nu, atnākusi, viņa teica, es piedod, jā. Paldies. Un viņa teica, nu nē, Latvijā nav tāda aktiera, nemaz, kas spēlē tik daudz un teātros un nebūtu pabeiguši kultūras akadēmiju. Jā, bet Latvijā ļoti daudz cilvēki, kas ir pabāzuši ārā galvu virs tā jūras līmeņa, kuriem vispār nav nekādas izglītības. Kas ņem nost maizi un darbu profesionāliem aktieriem. Tā kā Latvijā ir, kā Latvijā ir lielā iespēja. Tā kā viss skatībā. Tā ir. Uz šīs pozitīvās notes. Amerikā, piemēram, nav tādas iespējas. Tev ir jābūt aktieru ģildē, lai tu dabūtu darbu un tā tālāk. Par to mēs arī priecājamies un aicinām visus arī uz Happy Days and Nights, jo ja tās dienas jums pārāk skumjas, drūmas un kādas un šādas vēl nemāc būt. Jā, katru dienu no 11. Mēs esam vaļā, mums ir izcils šefpavārs Andris Liberts, tā kā, jo var pat gurmāni speciāli brauc pie mums no ārzemēm, jo viņi saka, ka tā kā pie mums ir nekur nav. Nu redz, nu, reklāma ir notikus, bet, nu, protams, ir vajadzīgs priecīgi rīti. Ir forša bohēmiska vide un vieta pozitīviem cilvēkiem. Atvainojos, mīļa klausītāji, pozitīviem cilvēkiem bija pozitīvā iepļaunies šovakar pie mums un tās joks ir mums sanāca. Paldies, jā. Paldies. Un neko arī pieminētais ēdensdārs, tikai prāta vētras dziesmā. Čau, jau, paldies. Tu klausies 5 LV.